Tātad, ja Eirozonas prasības tiks izpildītas, arī Latvija būs jāiesaistās aizdevumu izsniegšanā Grieķijai. Latvijas televīzijas uzrunātie Rīgas iedzīvotāji gan uzskata, ka jaunu aizdevumu Grieķijai vairs nevajadzētu dot. Valdībai vajadzētu garantēt jau trešo aizdevumu pēc kādas skaidrs? Nē. Kāpēc? Nu, viņi paši tiek galā. Nevajadzētu to. Kāpēc? Kādā sakarībā, ka mēs paši esam nabadzīgāki nekā Grieķija. Mēs mums jau dzīves apstākļi sliktāk nekā viņam. Dēļ visu samim. Manuprāt, Grieķiem vajadzētu darīt visu pašiem, nevis paļauties tikai uz palīdzību no malas. Iedosim garantiju, tad naudu atpakaļ dabūsim? Kaut kad atgūsim, bet tālā nākotnē. Turpmāko 10-20 gadu laikā mēs šo naudu neredzēsim. Šākadien ar kolēģiem diskutējam to, ka nē. Kāpēc? Bet viņi nekad neādos. Nu, tādā ziņā, viņi nekad neādos. Proti, mēs vienkārši atdodam. Nu, tā, tas nav aizdoms, tā ir radošana. Viņi izstāsies no zonas un viss.